Labvakar, skatītāji! Reklāmas dažādos medijos tā vien vilina savus sapņus piepildīt nepieciešamos naudas līdzekļus, nereti aizņemoties kādā ātro kredītu kompānijā. Tomēr kādēļ šo savu lēmumu vajadzētu ļoti rūpīgi pārdomāt un pie kā tas var novest, to šovakar jautāsim finanšu antropologam Andrim Šuvājevam. Sveicināti! Labdien! Jā, šajās reklāmās nereti tiek piekabināts tāds teksts pašās beigās – aizņemieties atbildīgi, rūpīgi pārdomājot savu lēmumu. Kāds ir jūsu redzējums, vai šis teksts cilvēks vispār uzrunā? Noteikti neuzrunā. Es domāju, ka cilvēki tam īsti nepievērš uzmanību. Tas mans iespējas ir tāds, ka lielākā daļa, tā galvenā problēma šajos visos jautājumos par un ap ātrajiem kredītiem ir tas pieņēmums, ka cilvēki aizņemās tāpēc, ka viņiem gribās. Un ka viņi atbildus, ka viņi mēģina atrast veidus, kā apmierināt savas vajadzības, kas ir, teiksim, tā nepamatotas no citu cilvēku perspektīvas. Tā reālā situācija ir tāda, ka cilvēki aizņemās, jo viņiem vajag, jo viņiem šīs izvēles vienkārši nav. Tāpēc teksts par atbildīgu aizņemšanos ir, man liekas, divkosīgs, jo tas tam īstajam tekstam, kam vajadzētu atrasties, ir aizdot atbildīgi. Un par tā, protams, tā perspektīva, par kuru pašas nebanka institūcijas nerunā, un kas ir pats trakākais, ka par to runā diezgan maz arī publiskajā telpā, un tīpaši valsts institūcijas, un tā ir tā galvenā problēma, jo tas pieņēmums par to, ka šī problēma ir jāskata tikai caur patērētāju, tikai caur kredītu ņēmēju, ir kļūdains, jo tas uzreiz nozīmē to, ka šīs kredīta devēja institūcijas izsprūk no mūsu morālajiem spriedumiem. Bet tomēr, kas tad ir tas, kā jūs raksturot to cilvēku, kas visbiežāk aizņemās šajās ātro kredīta iestādēs? Jā, tā vecuma grupa, kas ir visvairāk, aizņems visas vecuma grupas, līdz ar to neviens neizsprūk no šīm problēmām. Bet tā vecuma grupa, kas ir visvairāk izplatīta šajā kā ātro kredīta ņēmē, ir cilvēku vecumā no 25 līdz 34 gadiem. Tā kā mēs varam droši vien arī nojaust par to, kādu veidu cilvēki tie ir pārstrāja jauni cilvēki, tie ir cilvēki, kas ir uzsākuši nesen savus darba gaitas, cilvēki, kas veido jaunas ģimenes, tas sociālais profils ir aptuveni tāds. Attiecībā uz to, kāpēc cilvēki aizņemās un kādām vajadzībām viņi izmanto šos kredītus, tie dati ir dažādi, tie dati, kuriem es paļaujos, ir tie, kurus man sniedz pašas nebanka institūcijas, jo viņam, protams, tie dati ir vislabākie, jo viņi to izmanto, lai apzinātos savu tirgu un savu tirgus daļu, viņi zina savus klientus. Vairāk kā pusi aizņemās dažādu remontdarbu dēļ, līdz ar to mēs varam izsauties, tie pārsadā ir kredīti, kas tiek izmantoti, lai, teiksim, salūzušu ledusskapi vai jebkādu citu ierīci, kas atrodas mājsaimniecībā. Aizņemās tikpat daudz, lai nomaksātu rēķinus, lai nomaksātu mājokļu izmaksas, lai nomaksātu neparedzētas izdevumus, lai nomaksātu medicīnas izmaksas un tā tālāk. Līdz ar to tās vajadzības ir tieši tik ikdienišķas. Nereti valda šis stereotips, kad kredīts aizņemās tieši, lai varbūt iegādātos kaut kādas luksas preces, dotos ceļojumā, vai tas ir tā patiesi, vai tas tomēr ir tiešām stereotips tikai? Tas, manuprāt, ir tikai un vienīgs stereotips. To arī var, man liekas, parādīt, kāpēc tas ir stereotips. Tā summa, ko cilvēki vidēji aizņemās, ir aptuveni 200 eiro. Es nezinu, cik daudz luksus preces varam iegādāties par 200 eiro, droši vien nepārāk daudz. Bet arī jāsaprot, kāpēc tas stereotips rodās, un jābūt, ja jācenšas būt godīgiem, un ir skaidrs, ka ir cilvēki, kas aizņemās, teiksim tā, lai nesponsorētu šīs te vajadzības, kuras es tikko nosaucu, bet lai, teiksim, izklaidātos, lai aiziet uz kino, lai aiziet uz ballīti. Un tas, protams, ir tas brīdis, kad daudz cilvēki iedegās, un tad viņi saka paši vainīgi, ja jau viņi ņēma, un tad viņiem tik un tā ir tagad nepieciešams iet cauri visām tām problēmām. Bet tas man arī liekas ļoti problemātiski, un tā galvenā problēma ir tāda, ka mums ir tas pieņēmums, ka cilvēkiem vajag tikai izdzīvot, un jebkuras citas vajadzības, kas pārsniedzās pāri šeit izdzīvošanai, kā pieņemsim laba laika pavadīšana vai hobija, ir kaut kādas tādas vajadzības, kas nepadara mūsu, kas nav fundamentāls, un līdz ar to viņas nav obligāti jāsēdz, bet tas arī ir kļūdājumi, manuprāt. Ir skaidrs, ka cilvēkiem ir nepieciešams aiziet uz kino un aiziet uz ballīti un labi atpūsties un tā tālāk. Un pēc tam cilvēks finansiāli sodīt par to ir, man liekas, nepareizi, un vēl vairāk sodīt viņus arī sociāli ir vēl trakāk, man liekas. Tāpat tiek teikts, ka latvieši mēdz ņemt kredītus, lai iegādātos Ziemassvētku dāvanas. Jā, noteikti. Tas ir, protams, īstais laiks, kad šīs nebanka institūcijas uzdarbojās ar savām reklāmas kampaņām, jo, protams, Ziemassvētku laiks ir brīdis, kad cilvēki vēlās izrādīt savu
mīlestību un savas rūpes par tuvākajiem, un mēs to darām, sniedzot dāvanas, mēs to darām, sniedzot kaut kādus objektus, kas iemieso to, ko mēs domājam par šiem cilvēkiem. Un, protams, lielākā daļa cilvēku Latvijā ir tāda, kam nav uzkrājumu. Un tajā brīdī, kad cilvēki saskarās ar šādiem svētkiem, tas ir brīdis ierasti, kad cilvēki skatās savā uzkrājuma kontā, lai viņi tērētu šādām vajadzībām, un tādu uzkrājumu mums nav. Un līdz ar to ātrie kredīti ir tas, kas notiek. Tātad vidēji šis līmenis, ko cilvēki ņem kredītā, ir 200 eiro, ja? Jā. Kāpēc tad tomēr rodas problēmas šos līdzekļus atmaksāt? Milzīgās procentu likmes. Ir skaidrs, ka tiklīdz mēs runājam par šiem kredītiem, un mēs nerunājam šeit tikai par nebanku kredītiem, mēs runājam arī par banku kredītiem, mums vienmēr ir jāskatās uz procentu likmēm. Procentu likmes ir drakoniskas, viņas ir lielas. Pašas ātro kredītu kompānijas to nolieks. Viņas stāstīs par to, ka šīs procentu likmes ir pamatotas divi iemeslu dēļ. Pirmām kārtām tās attaisno šo te risku, kas saistās ar šo konkrēto iedzīvotāju grupu, kam ir zinām ienākumi. Un, protams, jo cilvēkam ir zemāki un neregulārāki ienākumi, jo tas ir lielāks risks, un jo lielāks būs procentu likmes. Otrām kārtām viņas uzsvērs, ka arī pašām ātro kredītu kompānijām, sauksim viņas par nebanku institūcijām, nebanku kompānijām, ir izmaksas izsniedzot kredītus, ka viņas jau neizsniedz savu naudu, viņas pašas arī aizņemās naudu, lai viņas izsniegtu, un tā tālāk. To visu mēs varam ekonomiski, teiksim tā, un pragmatiski izprast, kā vienmēr šajos jautājumos pazūd morālais aspekts par to, cik tas ir pamatoti tik un tā, ja cilvēks aizņemās kaut kādu summu un procentu likmes ir vidēji 100%. Kā es to saucu, un es zinu, ka tas ir nepatīkami, varbūt to dzirdē, bet tā ir profesionāla augļošana. Tad tā ir būtībā reāla cilvēku mānīšana? Vai mēs paši vai cilvēki paši pat neiepazīstās īsti vai neizprot, ko viņi paraksta? Nu, tas, ko, atkal, ja mēs ticam tiem datiem, uz ko es esmu skatījies, kas ir SKDSS sarežotie dati, tad patiesībā cilvēki norāda, ka viņi iepazīstās ar šiem te noteikumiem, ka viņi iepazīstās ar nosacījumiem. Līdz ar to es neteiktu, ka tā ir cilvēku, tā nav cilvēku mānīšana, bet tā noteikti ir cilvēku izmantošana un eksploatēšana un viņu nelaimju izmantošana. Kam tad varbūt vajadzētu būt vēl vairāk kādai informācijai būt nepieciešama šajos līgumos, lai tik daudz cilvēku neuzķertos uz šiem ātiem? Ar informāciju nekas netiks līdzēts. Tā problēma nav informācijā, manuprāt, tā problēma ir zemajos ienākumos. Problēma ir izplatītā nabadzība Latvijā, un mēs runājam šeit par gandrīz ceturtdaļu no Latvijas iedzīvotājiem, kas atrodas uz nabadzības sliekšņa, tik ilgi, kamēr Latvijā saglabāsies tik izplatīta nabadzība, tik ilgi arī būs mums ātrie kredīti. Un līdz ar to tas, kas mums ir jārisina, ir nabadzība, nevis ātrie kredīti. Tik runāts arī par Latvijas iedzīvotāju šo te finanšu pratību, tātad, kad mēs nemākam varbūt no tā mazumiņa vēl kaut ko mēģināt atlikt, ietaupīt tā kā nākotnē. Kāds ir tas jūsu redzējums? Man liekas, pilnīgs muļķības. Tas ir tas pieņēmums, kas tika izteikts šajā patērētāja tiesība aizsardzības centra pasūtītajā pētījumā, ko saražoja 4 LU profesori. Arī tur bija šis te galvenā problēma tika definēta kā cilvēku nepratība rīkoties ar savām finansēm, un līdz ar to visi risinājumi saistījās par un ap šīs te finanšu pratības izveidi, kas lielākoties saistās ar to, ka tu cilvēkiem pastāsti, kas ir izdevumi, kas ir ienākumi un kā sabalansēt savu budžetu un kā veidot Excel tabulas un tā tālāk. Atkal, viņš man liekas, tas, uz ko tas norāda, ir tas, ka šīs te problēmas tiek skatītas vienkārši individuālā līmenī. Ka tā ir kaut kādi cilvēku ne tikai teiksim, tā materiāla vai teiksim, intelektuāla nespēja, bet arī morāla nespēja kaut ko veikt. Man ir skaidrs, ka šī problēma ir sociāla, ka viņi ir izplatīti, viņi ir kolektīvi, viņi līdz ar to ir politiska, un ka jebkur ir risinājumi, līdz ar to ir jāmeklē šādā līmenī. Un arī tas, kas ir jāpiemiņa, ir tas, kad es tikos ar pašu nebanku institūciju pārstāvjiem, es arī viņiem jautāju, kā viņi skatās uz šo finanšu pratības jautājumu, un viss kā viens viņu noliedza. Neviens no nebanku institūciju pārstāvjiem neuzskata, ka viņu klienti nespēj un nemāk rīkoties ar naudu. Un es domāju, ka tas jau ir tas pats svarīgākais, ka ja jau paši aizdevēji zina, ka finanšu pratība nav tā galvenā problēma, tad es domāju, ka tā nav. Ļoti bieži šiem cilvēkiem veidojas šīs ķēdītes. Mēs aizņemamies vienu kredītu, nevaram atmaksāt, tad ejam pie nākamā, un tad šī ķēdīte aug un aug un aug. Šādas situācijas ir bieži.
Pārsvarā tādas, jā. Nu, tas, arī, tas arī sākās, tiklīdz sākās finanšu krīze pirms 10 gadiem, un tas bija brīdis, kad nebanku institūcijas pirmoreiz parādās publiskā telpā, un viņas iegūst arvien lielāku uzmanību. Liela daļa cilvēku tajā brīdī aizņemās no šīm institūcijām, lai nomaksātu savus hipotekāros kredītus, kas ir tikuši uzņemti pirms šīs krīzes sākšanās. Līdz ar to jau pašā sākumā šī nebanka institūcija kredīti kļuva par veidiem, kā nosegt citus kredītus. Bet arī tagad jā, es noteikti tikos ar vairākiem cilvēkiem, kas bija aizņēmušies no pilnīgi visām nebanka institūcijām, lai atmaksātu parādus. Un atkal tas tikai, tas liecina par milzīgajiem procentu likmēm. Ja procentu likmes būtu samērīgas un ja viņas būtu saprātīgas un noteikti tādā līmenī, ka cilvēks spēja atmaksāt, tad cilvēki, protams, to nedarītu. Bet, jā. Kāds ir risinājums šādās situācijās? Tur cilvēks ir nonācis ļoti smagā finanšu krīzē. No tādas individuālas perspektīvas attiecībā uz to, ko cilvēks var darīt. Esošajā politiskajā finanšu ekonomiskajā rāmī, tur nav vieglas atbildes, pastāv tas, ko varētu teikt, pastāv maksātnespējas procesu. Un šobrīd noteikti sarunas par maksātnespējas procesu atvieglināšanu, jo šobrīd ir tā, ka tev ir nepieciešams aizņemties, lai uzsāktu maksātnespējas procesu, jo ir nepieciešams vismaz aptuveni 900 eiro, lai viņu vispār uzsāktu, kā arī šie te parādi, viņiem ir jāsasniedz vismaz 5000 eiro līmenis, lai vispār viņu varētu uzsākt. Un līdz ar to tie jau ir kaut kādi konkrēti šķēršļi, kur daudz cilvēku vienkārši nekvalificēsies. Ja tīpaši, ja tev, teiksim, parāds ir kaut kādi 3 vai 4 tūkstoši, ja, tad tu nevar uzsākt maksātnespējas procesu. Līdz ar to, es domāju, ka tā nav atbilde. Un atkal tāpēc, tad, kad es runāju par risinājumiem, mēs viņus nevaram meklēt šajā individuālajās situācijās. Pirmais risinājums, un tas ir tas, kas risinājums, es nezinu, mēs viņu varam attīstīt, ja, bet tas risinājums, par ko es runāju, ir parādu norakstīšana. Un ja šī parādu norakstīšana nenotiks, tad situācija būs vēl sliktāka. Šobrīd ir aptuveni 5 miljārdi eiro, kas tiek piedzīti no Latvijas iedzīvotājiem civiltiesās. 5 miljārdi eiro tā ir summa, kas nekad netiks atmaksāta, par to tas ir skaidrs. Bankām tas ir skaidrs, viņas nereiķinās ar šo summu, tā summa viņu grāmatās jau ir norakstīta sen. Līdz ar to tas, ko atliek izdarīt, ir izdarīt to oficiāli. Un tas ir pirmais risinājums. Tas neatrisinās visas mūsu ekonomiskās problēmas, bet tas atrisinās būtiskāko problēmu tādu, ka cilvēki vienkārši nespēja tik galā saviem parādiem, un tie parādi, man liekas, nav leģitīmi, viņus visus vajag norakstīt. Un tad otrais solis būtu plānot un mēģināt saprast, kā palielināt cilvēku ienākumus. Paši cilvēki ir gatavi runāt par šādām problēmām? Par saviem parādiem? Par saviem parādiem iet vai meklēt kaut kādus risinājumus? Nē, tā bija tā lieta, kas man pārsteidz visvairāk, tad, kad es sāku interesēties par šīm lietām. Jo es zinu, jo es nezināju, bet tas no manas iespaidas noteikti bija, ka šīs problēmas skar lielāko daļu Latvijas iedzīvotāju. Ja ne pašas personas, kādā brīdī, tad es noteikti tūs ģimenes locekļus vai draugu. Ik viens zinās kādu no sev zināmajiem cilvēkiem, kam ir bijušas šādas problēmas. Līdz ar to problēmas izplatība ir dramatiska. Un es biju pārliecināts, ka tajā brīdī, kad es izteikšu vēlmi runāt un satikšos cilvēkus, ka man rindā stāsies viss pēc kārtas un man tikai atliks ieslēgt savu diktofonu un klausīties, bet tā nebija. Liela cilvēki nevēlās par to runāt, un tajā brīdī, kad es sāku satikt dažādus cilvēkus caur kaut kādiem kontaktiem un sāku ar viņiem runāt, tā viena lieta un pirmā lieta, kas nemitīgi uzpeldēja, bija tas, ka cilvēki nestāstīja par šīm savām problēmām, saviem tuvākajiem, saviem ģimenes locekļiem un saviem draugiem. Par šiem cilvēkiem tas nelikās būtiski vai interesanti. Man uzreiz tas likās ļoti būtiski, un es uzreiz pēc tam, kad es tikos tālāk ar cilvēkiem, tā bija viena no pirmajām lietām, ko es jautāju, un gandrīz vienmēr atbilde bija tāda, ka es nestāstīju par to nevienam, un tas, protams, ir ļoti interesanti, ka cilvēki vairākus gadus slēp šīs problēmas no cilvēkiem, ar kuriem viņi dzīvo ikdienā, un ir skaidrs, ka ir vairākas problēmas cilvēku dzīvēs, ar kuriem cilvēki labprāt dalās, ja mēs sastīdamies kādu darbā vai mums ir slikta diena. Mēs par to nekautrēsimies pastāstīt saviem tuvākajiem cilvēkiem, bet finanses un parāds ir kaut kas ļoti īpašs un kaut kas specifisks, kas liedz cilvēkiem dalīties šajās problēmās. Un tam ir ļoti daudz nepatīkamas sekas, jo tas galvenais paradoks, kas, manuprāt, ir radies Latvijas sabiedrībā, ir tādas, ka šīs problēmas ir tik izplatītas un viņas ir praktiski, mums skar visu sabiedrību kā tādu, bet mums nav radusies neviena kaut kāda pretreakcija, mums nav radusies nevienas mēģinājums sanākt kopā un mēģināt saprast, kāpēc mums šīs problēmas ir un ko mēs varam darīt. Un runājot ar šiem cilvēkiem, radās atbilde, kāpēc tas tā ir. Un ja ir skaidrs, ka cilvēki nerunās ar saviem tuvākajiem par to,
tad cilvēki nerunās ar to ar svešiniekiem arī. Bet tas ir kaut kāds kauns vai kas? Jā, tas ir noteicošais ir kauns. Un kauns šajā ziņā var redzēt, cik antidemokrātisks ir kauns kā afekts un kā emocija. Jo, atkal, tas jautājums ir, kāpēc ir kauns. Jo, atkal, ir daudz, man liekas, lietas, par kurām cilvēki, kad cilvēki saskārās ar problēmām, par kurām viņi neizjūt kaunu. Un tā atbilde, man liekas, viņa ir mazliet filozofiska, teiksim tā, jo mēs noteikti dzīvojam sabiedrībā un pēdējos 30 gadus esam dzīvojuši sabiedrībā, kas ļoti akcentē individa izvēles, individa brīvību, individa autonomiju, individa spēju noteikt savu likteni, individa spēju parūpēties par sevi un parūpēties par saviem ģimenes locekļiem. Un parāds, protams, savā būtībā ir kaut kas tāds, kas norāda uz kaut kādu veidu atkarību no kaut kādas otrās, trešās puses, uz kaut kādu otro vai trešo pusi. Un tas ir kaut kas tāds, kas uzreiz norāda uz kaut kādu individu morālo nespēju. Ja? Un tas ir tas arī tas būtiskais moments šajā, ir tas, ka kaut kāda individu materiālais stāvoklis tiek momentāli pārtulkots morālā kaut kādā spriedumā par šo cilvēku raksturu. Un tas, ko mēs varam secināt, ir tas, cik ļoti mēs esam iedzīvojušies šajā ideoloģijā par individu neatkarību un individu brīvību, lai ir skaidrs, ka mēs neviens individs nav pilnīgi neatkarīgs no pārējiem cilvēkiem. Mēs kā cilvēki sastāvam tikai un vienīgi no mūsu sociālajām attiecībām ar pārējiem cilvēkiem. Citi cilvēki ir izveidojuši mūs, kādi mēs esam. Bet tas kaut kā ir kaut kāds tāds aspekts, kas tiek noklusināts mūsdienu sabiedrībā. Varbūt jūs varat pastāstīt kādu stāstu, kas nu, tiešām šī pētījuma ietveros, ko jums nācās uzklausīt, kā cilvēki tiek galā ar šiem parādu jūgā, kas ir nonākuši? Tas, kā viņi tiek galā, ir arī, viņš ir tas, kā tiek galā, tur arī nav kas tāds patiesībā īpaši tāds mistērisks. Cilvēki agri vai vēl saskarās ar tik lielām problēmām, ka viņi vairs neredz vienu citu izeju, kā vien pastāstīt par to kādam. Un tajā brīdī, kad tiek pastāstīts, tajā brīdī sako arī kaut kādu palīdzību vai no draugiem vai no ģimenes locekļiem. Daži cilvēki dabūja labāku darbu, līdz ar to viņi spēja samanedžēt savus ienākumus tā, lai spētu sākt šo atmaksas procedūru. Ir skaidrs, ka arī vienā brīdī pašām nebanka institūcijām viņas sāk nākt tev pretī, jo viņas arī saprot, ka ja cilvēks ir iestīdis tik ļoti dziļi šajā parādu jūgā, ka viņam tiešām ir tik ļoti grūti atmaksāt šos parādus, tad viņi nāks pretī un sāks un sastādīs, piemēram, kaut kādu atmaksas grafiku ar tevi, lai to naudu dabūtu atpakaļ. Un aptuveni, tās ir tās procedūras, kam cilvēki iet cauri un nevien no viņām nav patīkami, droši vien nevien no viņām nav tādus, ko var ļoti paļauties. Jā, šīs tev vilinošās reklāmas, kas aizvien vilina, varbūt aizvien vēl jaunus cilvēkus pievērsties, tiek meklētas arī aizvien jaunas iespējas, kā tās aizliegt. Tiek vākti paraksti, arī Saimā tika jau pat pieņemts likumprojekts, kas it kā aizliedza, bet tajā pašā laikā atkal tas tika atcelts. Kāds ir jūsu redzējums, vai tas varētu būt viens no risinājumiem, kā varbūt glābt mūsu iedzīvotājus no šiem te kredītu jūgiem? Jā, un nē, tas ir tāds pussolis atkal. Viņš ir, man liekas, nepieciešams. Ir skaidrs, ka reklāma ir jāierobežo un viņi nevar būt visur, jo viņi, protams, tie reklāmas apmēri bija šokējoši, man liekas, ka bija ļoti bieži, kad tu skatījies kaut kādu pārraidu vai gāji pa ielu un visu, ko tu redzēji, ir ātro kredītu reklāmas. Un, protams, tas ir nepieņemami un ka tas ir jāierobežo un par to vispār nav runa. Bet atkal, ja mēs domājam par to tādā valstiskā līmenī, par to, vai tas atrisinās šīs problēmas savā saknē, tad noteikti, ka nē. Bet kas būtu varbūt tad darāms? Nu, šo te nabadzību kaut kā mazināt? Jā, kas būtu tas pamata darāmais? Mums ir aktīvi jādomā par to, kā palielināt cilvēku ienākumus. Kā es minēju, mums ir 23%, kas atrodas uz nabadzības riska sliekšņa. Tie ir cilvēki, kas izdzīvo ar aptuveni 370 eiro mēnesī. Pēc dažiem pēdējiem datiem 70% no Latvijas iedzīvotājiem izteik ar aptuveni 700 eiro mēnesī. Un tās ir šokējoši mazas summas, un mēs nevaram pieņemt to, ka tās summas kaut kādā veidā atspoguļo patieso šo cilvēku ieguldījumu un vērtību sabiedrībā. Tā noteikti nav. Šie atalgojumi ir netaisnīgi, un viņi ir maināmi. Un tas ir tas, par ko ir jādomā valstiskā līmenī. Tas, kā to izdarīt. Atkal, man ir risinājumi, ja, ka man liekas, man ir skaidri tie ceļi, kur ir jāiet, bet es esmu, protams, gatavs iesaistīties diskusijā un sarunā un vismaz sākt runāt par to. Tā problēma ir tāda, ka šobrīd par to vispār netiek runāts. Ja,
es neesmu dzirdējis nevienu ideju joprojām no mūsu valdošās, arī koalīcijas, bet kopumā, teiksim, tā politiskā šķiras par to, kā atrisināt šo dramatisko nabadzību. Vienīgās atbildes, ko es esmu dzirdējis, saistās ar korupcijas novēršanu, kas nav nekāda atbilde, teiksim, ar ēnu ekonomikas samazināšanu, kas arī ir pilnīgi atžgāna atbilde, un tā tālāk nav nevienas idejas. Bet te pašā laikā taču izskan, kad mūsu valstī bezdarbs aizvien samazinās, darba vietu skaits, darba strādājošo pietrūks, mums ir jāievad darba spēks. Jā. Mums ir, un tās ir ļoti interesants problēmas, kas ir Latvijas ekonomikā, mums ir darba spēka deficīts, un teorētiski mēs varam skatīties, ka tik tiešām mums bezdarbs sarok, un tagad ir kaut kādi 7-8%. Bet nokal, uz ko atliek norādīt, ir uz mūsu algu struktūru, un tā algu struktūra ir tāda, ka lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji saņem ļoti mazas summas, un tu varbūt var sākt strādāt. Ja tu saņem mazu summu, mazu atalgojumu par to, tad tavs darbs jau viņš jau visu neko, šeit papildus kaut kādu ienākumu, kas tev rodās, un jau neko īsāk ilgtermiņā neatrisina. Bet jā, tas ir interesants problēmas, kas ir Latvijas ekonomika attiecībā ar šo darba spēka deficītu. Ekonomikas ministrija saka, ka tiklīdz algu līmenis nokrīt zem šīta konkrētā sliekšņa, aizmirst to ciparu, tā uzreiz darba meklētāji vairs nevēlas piedalīties šajā, nevēlas pieņemt šos darbus. Un, manuprāt, tas ir loģiski, ka viņi nevēlas strādāt darbus, kas ir slikti atalgoti, bet citi cilvēki uzreiz to uzskata kā kaut kādu tādu zināmu mistēriju. Un atkal, nu jā, mēs ir interesanti runāt par to darba spēku deficītu. Manuprāt, tas ir viens no risinājumiem, ir ievest trešās valsts darba spēku. Es domāju, ka tas, ko tas radītu, ir uzņēmēji spētu konkurēt līdz ar to labāk. Tas nozīmē, ka viņiem vajadzētu palielināties peļņai. Ja cilvēki uzņēmējiem palielināsies peļņa, tā būs peļņa, ko varēs novirzīt investīcijās. Un investīcijas nozīmēs kaut kādu darbu uzreiz cilvēkiem un cerams, ka labāk atalgot darbu. No vienas puses tā ir ekonomiski, kas uzskata, ka tā ir tāda sapņošana. Un tajā brīdī mēs saskaramies ar kopumā ar Latvijas situāciju globālajā pasaulē, ko mēs īsti darām. Bet ja mēs ievadīsim darba spēku no trešajām pasaules valstīm, vai tas atkal nesamazinās šo atalgojumu? Tas diskutables jautājums, tas, ko tas izdarīt, noteikti ir tas iemesls, kāpēc cilvēki runā par darba spēku deficītu, tāpēc, ka jā, tas uzliek. Šobrīd uzņēmējiem ir jāceļ algas, lai piesaistītu darba spēku. Tiklīdz uzņēmēji ceļ algas, tā uzreiz viņiem palielinās viņu preču vai pakalpojumu cenas, un līdz ar to viņiem ir grūtāk konkurēt un grūtāk viņu realizēt. Ja mēs ievestu, teiksim, trešo valsts darba spēku, tas, ko tas nozīmē, tas atvieglinātu spiedienu uz šīm algām, līdz ar to atvieglinātu spiedienu uz precēm un pakalpojumiem, kuras ceram šādā veidā kļūt konkurētspējīgāks, un līdz ar to uzņēmēji šādā veidā varētu radīt sev peļņu, kas nākotnē ilgtermiņā cerams mums nodrošināt šo algu celšanos. Bet kas ir tās nozares, teiksim, kur jūs redzat, kurās šobrīd ir tās zemās algas? Izglītība ir primārais sektors. Izglītība ir galvenais sektors, kur mums ir viszemākās algas. Zemes algas ir arī apkalpošanas sfērā. Un tā ir ekonomikas ministrijas dati. Un tas, protams, atkal lieliski parāda to, kādas ir mūsu valsts prioritātes. Ja mēs varam runāt par to, ka mums izglītība un zinātnē ir jāveicina konkrēts, vai mums jāveicina šīs izglītības un zinātnes līmenis. Es neredzu, kā to var izdarīt, ja mēs nesāksim celt algu šajā sektorā strādājošajiem. Līdz ar to visi skolotāji, kas ļoti pareizi, viņi, man liekas, taisnība ir viņu pusē, tad, kad viņi runā par šīm algām un netaisnīgo atalgojumu. Mēs nevaram cerēt uz nekādu sabiedrību, kas, teiksim, nākotnē būs gudra un izglītota. Un, protams, veselības sektors ir tikpat dramatisks, man liekas. Nu, šeit mēs darba spēku lēto visdrīzāk neievedīsim. No citām, no trešajām pasaules valstīm. Es domāju, ka patiesībā, kāpēc gan nē. Es neesmu domājis par to, kurā sektorā visvairāk šis trešā valsts darba spēks mums nonāktu. Nu šobrīd jau tas strādā būvniecībā. Jā, būvniecība ir tas, protams, sektors, kur ir visvairāk investīcijas šobrīd, kas nāk no Eiropas Savienības. Viņš ir visvairāk augošais sektors, tā ka jā, būvniecība visticamāk būtu tas viens no tiem sektoriem. Otrs mūsu lielais augošais sektors ir transports, un tās ir ostas un dzelzceļi un tā tālāk, kas, protams, faktiski vienkārši nozīmē to, ka mēs kalpojam kā tranzīta valsts, mēs transportējam preces no vienas vietas uz otru vietu, un tas ir tā mūsu funkcija. Bet tajā pašā laikā es domāju, kāpēc gan mēs nevarētu piesaistīt trešo valsts darba spēku, teiksim, veselības un izglītības sektorā, bet atkal viņi ir mazliet citādāk sektori, jā, jo tie ir tādi sektori, kur, teiksim, tā produktivitāte nav, mēs nevaram viņu mērīt tīri produktivitātes līmenī, vai ne? Tie ir sektori, kur notiek darbs un rūpes par cilvēkiem, un viņi vienmēr tiks mazliet citādāk mērīti.
Tā ka, protams, ir jāskatās to, kādas būtu tas vispār pieprasījums un vēlme pēc trešā valsts darba spēka tajos sektoros. Vai attiecībā uz atalgojumu un tā apmēra kaut kas vēl būtu darāms, teiksim, uz nodokļu politiku? Varbūt tur kaut ko varētu mainīt un tad šis atalgojums mums būtu labāks? Jā, mums noteikti jāmaina mūsu nodokļu sistēma arī. Jā. Tā ir, mums ir, tas ir runāt par nodokļiem, man liekas, kopumā ir nepieciešams daudz vairāk mūsu sabiedrībā, jo man liekas, ka tie, protams, nodokļi vienkārši viņiem ir tāda slikta slava. Un nodokļi kopumā tiek uzskatīts kā sloks, un šobrīd viņi ir kā sloks gan uzņēmējiem, gan darbaņēmējiem. Bet ir jādomā par nodokļiem kā rīku, kā valsts rīku, kas ar kuru palīdzību var veicināt konkrētas darbības un ar kuru palīdzību var ierobežot konkrētas darbības. Ja valsts vēlās, teiksim, ierobežot alkoholu un cigarešu patēriņu, tad viņi pacēlās akcijas nodokļu un šādā veidā preces kļūst dārgākas un cilvēki viņi pirks zemāk. Ļoti labi. Savukārt, ja viņi vēlēsies atvieglināt kaut kādu darbību, vēlēsies veicināt kaut kādu konkrētu darbību, tad viņi varētu nodokļus tur samazināt vai arī vispār, teiksim, neuzlikt nekādu veidu nodokļus tajai konkrētajai darbībai. Un ja mēs skatāmies to, pirmām kārtām, kāds ir uzņēmējs sloks, nodokļu sloks, tad viņš ir liels, viņš ir no 40 līdz 60%. Tas ir šokējoši. Un, protams, no darba ņēmēja perspektīvas mēs runājam par nodokļiem, kas ir no 20 līdz 25%, ko mēs saucam par progresīvo nodokli, kas vispār nav progresīvu. Ir skaidrs, ka ja mēs vēlamies, ja mēs vēlamies palielināt cilvēku ienākumus, tad būtu diezgan loģiski šo nodokli samazināt, tīpaši zemo ienākumu iedzīvotāju grupām, lai viņiem ir papildu līdzekļi, ar kuriem viņi, teiksim, varētu censties nomaksāt parādus, bet ar kuriem viņi arī varētu censties piedalīties ekonomikā, pirkt preces un pakalpojumus un tā tālāk. Jo lielāks nodoklis būs darba spēkam, jo mazāk būs vēlme un motivācija piedalīties formālajā darba tirgu. Piemēram, šogad bija situācija, kad varbūt daudz iedzīvotāji ir pat zemākiem ienākumiem palika valstī parādā. Jā, man nav skaidrs līdz galam, kā tas īsti notika, bet tas ir lieliski parāda to absurdo situāciju. Nu jā, ja mēs runājam par to, kas kādu veidu nodokli mums būtu jāpaceļ, tad mums noteikti būtu jāsāk domāt nopietni par zemes nodokli, par nekustamā īpašuma nodokli, par kapitāla pieauguma nodokli un tā tālāk. Jā. Tās ir tāda veida, konkrēta veida darbības, kas īsti, teiksim, tā nav produktīvas. Ja man pieder nekustamais īpašums un es viņu pārdodu, un nopērk kaut kādu nekustamo īpašumu un viņa cena ceļās, vērtība ceļās un es viņu pēc tam realizēju un pārdodu pēc tam tālāk. Tā ir kaut kāda peļņa, ko es esmu iegūts, lai arī es neesmu veicis neko īsti. Es esmu iegūts vienu papīrīti un pēc tam pārdevis to papīrīti. Bet es esmu saņēmis diezgan liels ienākumus. Mums šādu veidu darbības jāierobežo. Vai šeit varētu varbūt būt spēcīgs kāds lobijs no attiecīgi iesaistītajām pusēm, kas tā kā tās lietas neļauj sakārtot? No šaubu, ka tur ir visu kādu lobiju un intereses. Kas savukārt norāda uz to, ka tas, kas mums ir nepieciešams, ir spēcīgs jauns politiskais spēks, kas mums arī nav. Es domāju, ka ja mums būtu tiešām svaigas un drosmīgas un kompetentas un labi izklāstītas idejas un politisks spēks, kas uzņemto šo te atbildību realizēt jaunu veidu politiku, tādu, kas ir ciešā saskarsmē ar cilvēkiem un iedzīvotājiem un veido tiešām šo te uzticību, kas ir īsta un kas ir balstīta īstās attiecībās, tad visi lobi ir uzvarami. Uz to mēs cerējām šajās saimas vēlēšanās, bet tā arī īsti tas neizdevās. Kaut kā tas izgaisa. Jā, tas tā saima, nu jā, tas es esmu pēdējā laikā domājis par to, kas mums, kā mēs varam īsti domāt par Latvijas politisko vidi, un man liekas, ka ir interesanti, ka mums ir 4 vai 5 koalīcijas partijas, jā. Man liekas, ļoti visai grūti. Visai plaša ir šī koalīcija, partijas. Ļoti plaša koalīcija, bet man liekas, ļoti grūti pateikt, kādas ir ideoloģiskās atšķirības starp šīm partijām, un tā Latvijā vienmēr ir bijis. Mēs neesam pieraduši domāt par politiku kā par ideju konkursu, bet mēs par viņu domājam kā par personību konkursu, un tas ir lieliski parādījies ne tikai saimas vēlēšanās, bet arī tagad Eiropas parlamenta vēlēšanās. Bet tas nenozīmē, ka ideoloģijas nav. Jā, tā ir tas būtiskais, tā ideoloģija noteikti ir, tikai tas, ka viņa netiek aktīvi sludināta. Tas, ko partijas dara, ir lielākā daļa partiju, viņas ieņem pozīciju divos jautājumos. Viens ir sociāls liberālisms, vai nu to esi ļoti liberāls vai ļoti antiliberāls, un vai nu to esi ļoti nacionalistiski noskaņots par latviešiem vai par krieviem. Vai arī tu uzskati, ka tu sniedzies pāri šim nodalījumam, kas vienkārši nozīmē, ka tu esi sociāli liberāls. Un jebkura partija, jebkurš jauns veidojums var izstrādāt pozīciju vienā no šiem diviem jautājumiem, smūki saģērbt savus cilvēkus un viņi iegūs balsis.
Un tas ir tas, kas mums notiek, ja, bet tas, kas pazūd, ir šis ekonomiskais konservatīvisms, kas ir ļoti dziļi iesakņojies mūsu sabiedrībā. Šis ir galējs centrisms. Mēs runājam bieži par galēju kreisajiem un galēju labējiem spēkiem, par ko mums ir jārunā, ir par galējo centrismu Latvijas politikā, kur visa mūsu politika pēdējos 30 gadus bijis ekonomiski konservatīvis, ir novedus pie nabadzības un nevienlīdzības pirmām kārtām. Un pastāv tā ideja, ka mēs ar šo galējo centrismu un ekonomisko konservatīvismu spēsim atrisināt šīs nabadzības un nevienlīdzības problēmas, kas ir atkal absurdi, manuprāt. Tā, tas ir. Pastāstiet, pie kādu pētījumu varbūt jūs gatavojaties strādāt vai ko jūs plānojat pētīt vēl uz priekšu nākotnē? Man ir vairāki projekti, viens no tiem, par kuriem es esmu īpaši entuziastiski saistās ar pētījumu par Latvijas 90. Gadiem. Es tagad sākušu darbu Rīgas Stradiņu universitātē pie pētniecības projektu saistībā ar valstu un radniecību. Un tas mans nodoms ir mēģināt skatīties un analizēt to, kas īsti notika 90. Gadu Latvijā sākumā. Tā it kā patiesībā ir tēma, kas ik pa laikam parādās popkultūrā vai filmā. Mums ir nesen bijuši filmi, meklējot Mr. Kauliņu, kas arī paceļ šo tēmu. Teiksim, mums pirms tam bija filma par mans tēvs Baņķieris. Man ir skaidrs, ka tā ir tāda tēma, kas tik un tā tiek diezgan maz apspriesta Latvijas sabiedrībā. Man liekas, ka lielākai daļai iedzīvotāji joprojām ir visai maz izpratnes par to, kas īsti notiek 90. Gadu sākumā. Un man liekas, ir nepieciešams sākt analizēt un sākt iet atpakaļ uz šo te periodu, jo ir skaidrs, ka visa tā mūsu politika un ekonomika, ar ko mēs šobrīd dzīvojam, tie pamati tiek ielikti tur. Tas mans pamatu uzstādījums ir tāds, ka mums ir 90. Gadu sākums, kad mēs tikko iegūstam neatkarību un cilvēki jūtās ļoti optimistiski un cilvēkiem liekas, ka viss ir iespējams un mēs visi dzīvosim labi un materiālā labklājībā. Un ir interesanti kontrastēt šo te momentu ar esošo momentu, kur lielākai daļai iedzīvotāji idejas par nākotni ir visai bezcerīgas. Un, man liekas, ir interesanti fiksēt to, kā mēs varam nokļūt no šīs brīža, kad mums liekas viss ir iespējams, līdz brīdim, kad mums vairs nekas neliekas iespējams. Kā jūs to darīsiet? Tās arī būs kādas intervijas, uzklausīsiet iedzīvotājus? Jā, noteikti. Es noteikti mēģināšu satikties ar iedzīvotājiem, ar konkrētu sociālo grupu. Es līdz galām, ja godīgi neesmu izlēmis, kura sociālā grupa tā būs. Man bija vairākas idejas, joprojām ir vairākas idejas. Viena no tām, protams, viena no interesantākajām, manuprāt, protams, būtu piektā saima un tie cilvēki, kas burtiski ir pie varas un pieņem dažādas lēmumus. Bet, nu, protams, ir apšaubām, cik interesantus datus viņi man varētu sniegt attiecībā uz to periodu, jo pārsvarā patiesībā viņi ir tie, kas jau šobrīd arī raksta to vēsturi attiecībā uz šo periodu. Es ar pagaidām esmu nofiksējies uz to cilvēku grupu, kas, teiksim, tā ir pirmie, kas saprata šīs spēles noteikumus, pirmie tādi kā agrīnie kapitālisti, cilvēki, kas uzauga Padomju Savienībā, bet spēja ātri norientēties uz jauno režīmu un saprata to, kā veidot biznesu, kā realizēt preces, kā veidot kontaktus ārvalstu tirgos un tā tālāk. Man liekas, viņi ir interesanti, jo viņi tomēr izveidoja šo jauno sistēmu no apakšas. Bet, nu, redzēsim, ir trešā iedzīvotāja grupa, ar ko man liekas būtu īpaši interesanti runāt, un tā ir tiešām visnabadzīgākā Latvijas sabiedrības daļa. Mēģināt skatīt to caur viņu perspektīvu, kā viņi atcerās šos 30 gadus, vai viņi arī bija tie, kas cilvēki domāja, ka viņu dzīves būs labas un tā tālāk. Un ja jā, tad kā tās viņu domas mainījās un kur ir tie brīži, kas viņiem liekas īpaši svarīgi. Bet nu, tās idejas man ir daudz, man ir vienkārši droši vien jāsāk tītas kamols un tad jau kaut kas attīsies. Jā, manuprāt, arī šīs pētījums būs ļoti interesants un noteikti arī kādas sarunas vērts. Mm-hmm. Es domāju, arī mūsu šī vakara saruna bija ļoti interesanta. Ceru, ka arī mūsu skatītāji guva no tās kādu mācību sev. Cerams, tātad neņemsim ātros kredītus, neuzķersimies uz to, lai arī varbūt kādreiz kādu eiro nāks saskaitīt vairāk. Jā. Paldies par šī vakara sarunu. Paldies. Atgādinu, ka šovakar pie mums studijā bija finanšu antropologs Andris Šuvājevs. Paldies, skatītāji! Lai jums jauks un patīkams vakars! Visu labu!